Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālajā teātrī režisors Valters Sīlis iestudējis igauņu rakstnieka Reina Rauda romānu par atmodas laiku Igaunijā. Perfektā teikuma nāve. Pirmizrāde bija plānota jau pērnā gada nogalē, gatavojoties Baltijas valstu neatkarības atgūšanas 30 gadiem. Tie pārmaiņu brīži atklāja, kas mēs esam. Un šis darbs tieši par to, man liekas, stāsta, ka ne jau, ka viss bija tik vienoti, tik pasakaini. Nē, tas bija laiks, kad cilvēki atklājās, kādi viņi ir. Izrāda stāsta par igauņu jauniešiem, kuri aktīvi piedalījās neatkarības kustībā, nonākot arī Valsts drošības komitejas jeb Čekas uzmanības lokā. Spraiks sižets un pirmās personīgās attiecības apvienotas ar autoru ļoti personīgu skatījumu uz atmodas laika notikumiem. Es domāju, ka vēsturiskā patiesība ir nevien melns un balts. Šis ir mans stāsts, un tas ir tā, kā es varu pateikt un kā es gribu pateikt. Vēsturiskā patiesība ir visu tū cilvēku stāstu visums. Ja? Man ir bērni, un es to saprotu. Padomu Igaunija liekas kaut kas tik tāls un neaizniedams kā kaut kādu sveša planēta. Romāna autora Reina Rauda loma izrādē perfektā teikuma nāve, atveido aktieris Juris Hirš. Viņa tēls uz skatuves ir visos notikumos klātesošs. Ja man ir skaidrs, ka Igaunijā bija tāpat situācija, kas pie mums, taču šajā gabalā ir runa par uzticēšanos ļoti daudz. Būtībā arī pēc tā, kā ir uzrakstīts, pēc visa sižeta var saprast, ka Igaunijā šie Čekas vīri, acīm redzot, bija darbojušies vēl spēcīgāk nekā Latvijā. Nu, galā mēs visi tikām pie savas brīvības. Drusciņi tomēr šodien esam jau piemirsuši, ko tas maksāja. Ļoti interesanti. Es diezgan maz patiesībā zināju. Šeit bija ļoti interesanti uzzināt, kā tas notika Igaunijā un kā mazas grupas ar cilvēkiem varēja ietekmēt tik ļoti vēstures gājumu. Tā būs fantastiska iespēja arī vecāko klašu skolēniem un studentiem, šodienas studentiem, redzēt, kā tas bija Igaunijā, tas pats bija arī Latvijā. Un tad, kad brīvība bija iegūta, visi kopā svinēja un arī šī te performance, ka bijušais čekists par iekšlietu ministru, tas bija ļoti, ļoti aktuāli un tieši šodien, kad mēs svinējām 30 gadus kopš neatkarības atgūšanas. Teātra apmeklētājiem jāņem vērā, ka kopš šīs nedēļas kultūras pasākumi norisinās tikai zaļajā drošības režīmā un pasākuma apmeklējuma laikā jālieto sejas maskas. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.